Diemžēl Latvijas nedzirdīgie jūtas atsvešināti. Puse uzsver, ka nav pieejama informācija, un 60% saka, ka viņu iespējas piedalīties demokrātiskos procesos ir ierobežotas. Jūt, ka es nevaru cīnīties, kaut ko piedāvāt, kā arī sabiedrība vai valsts pārvaldē. Jūs esat nedzirdīgi, jūs esat tā kā otrais tas līmenis, ka jums ir pietiekoši tas. Neuzklausa tos priekšlikumus un tās ētības, ko varētu saņemt nedzirdīgi cilvēki, lai cīnītos par savām tiesībām. Nereti, lai sāktos saruna, pietiek ar pildspalvu un papīra lapu vai datoru, taču nākamais, protams, ir zīmju valoda vai titri. Jo vairāk vizuālās informācijas, jo labāk. Ja dzirdīgs cilvēks sabiedrībā saņem informāciju, viņš taču dzird, bet nedzirdīgais cilvēks nevar, jo viņam nav tāda iespēja un viņam ir ļoti vajadzīga vizuālā informācija. Latvijas nedzirdīgo savienībai jau bijusi tikšanās gan premjera, gan prezidenta birojā, lūdzot nodrošināt ar zīmju tulku visus pasākumus, kas ir publiski. Ļoti vienkārši. Jābūt visiem valsts amatpersonām, jābūt vienmēr ar tulkojumu, vienalga kādās diskusijās, lai vienmēr būtu klāts surdo tulks. Nevis kādreiz ir, nav, tad nedzirdīgie ļaudis varētu vairāk saņemt informāciju un saprast, kas notiek. Latvijā ir 40 zīmju tulki, jo tas ir grūts darbs. Parasti šo darbu izvēlas tie, kuru ģimenē ir nedzirdīgi cilvēki. Es esmu kode. Tas nozīmē, ka mani vecāki ir nedzirdīgi. Un tas man bija pašsaprotami, ka man vajadzēja nedzirdīgiem cilvēkiem palīdzēt. Tāpēc es arī esmu šeit un strādāju un palīdzu. Nereti arī sarežģīti titri nedzirdīgajiem ir grūti uztverami, tāpēc universālais kareivis vienmēr būs zīmju tulks. Un informācija viņi varētu saņemt tikai caur tulkiem. Protams, ka gribētos, lai mēs būtu vairāk, bet diemžēl daudzi cilvēki baidās no šī darba. Viņš ir tiešām grūts un atbildīgs. Taču tulku trūkums nav tikai Latvijas, bet ir visas pasaules problēma. Nav precīzu datu, cik nedzirdīgo ir Latvijā, bet vidēji 1% iedzīvotāju pasaulē ir vajadzirdīgi vai nedzirdīgi. Aiki Incingus Graudiņš, Latvijas televīzija.